te. Stefan. Valéria. Karina. Visi kopā atbildīgie draiskuļi. Šeit uz vīksni. Man tikko nozaga somiņu. Nu, kas tā ir soma? Kas viņa ir tādā? Labi, ko es nozagām. Kas viņa tāda ir vispār? Jūs telefons. Tev viena arī jā. Dāvai mie. Ar šitā man grāmatā. Jā. Ar šitā man var pārdot. Kam pārdot? 50. Ai, vairs tā. Ai, to, labi, braucu tālāk. Kas notika jums? Manu somiņu nosaka kaut kādi divi zagļi, es nezinu, kur viņi palika. Jūs redzējat viņu ceju? Jā, vienam bija tāda brungana bārda, otram bija cepurē, pusi sejas neredzēju. Bet es redzēju, kā viņi bija gērbušies. Viens uz skrituļu slidā, otrs ar riteni brauca viņam pakaļ. Viņi sadarbojās. Ar jūs zināt, uz kuriem viņa aizbrauca? Viņa aizbrauca taisnē. Es neredzēju, kur palika. Paldies Dievam, ka ir tādi labi cilvēki, kur iedot savu telefonu pazemot jums. Es nevaru. Cerams, ka jūs atradīsiet manu somu, jo tur man bija pasts, maps, telefons. Pie tam vēl divi telefoni. Mana soma! Es ar viņu tie zagļi, kuri man viņu nozaga. Es ar viņiem! Mēs nenoķeram jūsu zagļus, bet mēs pacensīsimies viņus noķert. Nu jā, tad labi, paldies. Kaut. Mazliet būs prieks, kā atradīs manas mantas. Paldies jums! Sākam! Arī 2050. Gadā policists būs palīgs jūsties drošam. Ja tev sliktas domas nāk prātā, ja tev bail pa tumsu iet mājās, ja vajag burkē atskruvēt vāku, es varu būt tavs policists. Ja pie griestiem zirneklis traucē, ja tev kažoks ir, bet ir ārā,